Sveiki, mēs esam Four Frames, un šodien mums ir Ingus un Sintija, Bombaklat pasākuma organizētāji, labākie organizatori Latvijā. Un kā arī jums šodien būs labākie DJ no visas Latvijas, tāpēc, jā. Šis ir jūsu pamatbiznesa, pamatnodarbe, ar ko jūs šobrīd nodarbojaties? Tas nav īsti kā biznesā, mēs aktīvi nepelnām no tā nauda, bet mēs to darām vairāk priekš kultūras un lai attīstītu to kustību un dot iespēju jauniem māksliniekiem parādīt sevi, uzsākt foršus pasākumus, parādīt, kas notiek Latvijā. Un no kurienes jums abiem radās šī ideja? Jums radās kopīgi vai kāds viens iesāka viņu, tad otrs pievienojās? Es domāju, tā ir vairāk tā vēlme vienkārši redzot latviešu tā kā mūzikas scēnu šo tieši underground. Un ir tā sajūta, ka tā jāsavāc visi kopā kaut kādās pasākumā. Daudziem cilvēkiem mēs arī vienkārši to darām. Kā jūs atlasat cilvēkus, ko jūs gribat uzaicināt uz saviem pasākumiem? Uz kādas mūzikas tas balstās? Priekš manis personīgi ir svarīgi, lai man pašam patīk tā mūzika. Un lai man šķiet, ka viņa ir tāda, ko citiem vajadzētu uzzināt. Jo ļoti daudz mākslinieki ir, kas nav ļoti atpazīstami, bet viņi tā ir mūzika, un man šeit viņi ir pelnījuši tik dzirdēt un redzēt un uzklausīt. Jā, es domāju, visi mākslinieki, kas bija Bombaklatā, ir arī tādi, ko mēs paši klausamies, vai arī DJs, kurš setviem mēs ejam. Un jā, tā. Labākais notikums no pasākumiem so far? Šobrīd tiešām labākais pasākums tiešām bija šis Bombaklata pasākums. Mēs pārspējām visas ekspektācijas noteikti. Un viss bija diezgan izdevies. Un cik sen jūs jau aptuveni organizējat šādus pasākumus? Viņš jau organizē vairāk, mācībās jau 2-3 gadus. Es rīkoju no 2021. gada jau pasākumus. Basically, Bombaklats bija tā kā mans pirmais events, kurus actually organizēja. So basically, jā, mēs abi divi tā kā kopā taisījām, bet jā, šis bija tā kā pirmais fulī, kur es tā kā visu investojos un tā kā. Un sanāk, šis ir tavs otrais pasākums? Pavisam pirmais, jo viņš man uzaicināja arī vokālu LV Brokiem. Mazliet pieplīdzēt, tas vairāk bija tā kā tehniskais producents un tā, bet šitajā es tā kā čīstu visu tā kā ideju un organizēju. Jā, bet es domāju, mēs īstenībā veidojam ļoti labu komandu. Kā? Es domāju, ka jā. Jūs tā harmoniski izskatāties kopā. Un kā jums radās vispār interese par tieši šo underground mūzikas pasākumu organizēšanu? Kad tas radās, kā tas radās? Man personīgi bija tā, kad es pārvācos uz Rīgu no Ventspils puses. Tad pēc vidusskolas sāku iet tehnikumā par fotogrāfu un es meklēju iespējas, kur varētu fotografēt. Es nonācu Reivā, kur es arī fotografēju. Tad es apzinos ar dažādiem DJiem, organizatoriem. Pats es klausījos underground, latviešu repu, hip-hop un tam līdzīgi. Un vienkārši gribējās uztaisīt savu lietu, kaut kas tiešām tāds, uz ko pats es vēlētos aiziet un izbaudīt pasākumu un vienkārši to pašu pieredzi piedāvāt citiem cilvēkiem no malas. Jā, man gan tieši inspirēšanas radās no Karolīnas It's 422 pasākumu, kas norisinājās pagājušajā gada aprīlī, šautauts Karolīnai. Un kā kopš tā brīža sāku saprast, ka tu pats vari izveidot arī savu prikolu. Un jā, tas man kāds ļoti fani, un es gribēju pamēģināt un iesaistīties tajā visā. Slai, un tagad tas ļoti labi jums aiziet. Bombaklats reāli bija tāds sprīdzeklis. Tas bija vienkārši Bombaklats. Un kādām grūtībām jūs visbiežāk saskaraties organizējot kādu pasākumu? Budžets ir viena no grūtākajām lietām, jo viss, kas ir noticējis pagaidām, ir coverots no saviem iekrājumiem, no savas kapacitātes. Pagaidām nav sanācis piesaistīt vēl sadarbības partnerus vai sponsorus. Vēl grūtība ir atrast labus veņus, pasākuma notikuma vietas, jo daudzās vietās ir savi noteikumi un nevar pilnībā izpausties, kā pats vēlētos, un beigās
šis ir lielu mākslu. Kādi būtu jūsu favorite izpildītāji šajos žanros, hip-hops un rave mūzika? Ļoti daudz mākslinieku patīk, bet es nevaru tā kā nodefinēt tieši. Tieši worldwide? Jebkādi vienkārši. Man ir tikai Screams, man patīk Prodigy. Tāpēc Prodigy tagad būs Latvijā, es esmu ļoti saikta. Jā. Jā, man patīk arī, es nezinu, mūsu pašu DJ, kas bija Bomba klātā, piemēram, Dretix arī tā savus trackus, Bomba reāli, Ridīms. Es pieņemu, tev tā neatcerēsies. Jā, tas īsti nav reps, bet viens no maniem mīļākajiem latviešu producentiem, mūzikas māksliniekiem ir Juris OG. Viņam ir ļoti alternatīvs stils, ļoti tāda specifiska stila mūzika, ko viņš pats pionierē, tā teikt, un to žanru sauc post-estrādi, kas ir no Juris, un OG Juris ir producenta daļa. Tur viņam ir tie traki vienkārši nereāli labi. Un varbūt jums ir kāds pasākums, kurš jau tuvojas tagad, kaut kas, ko jūs gribētu pasaukt cilvēkus? 15. jūnijā 13 stundu reivis, Missing DJs. Mēs sākam 5 dienā, beidzam 6 rītā. Tā kā, ja tev vajag iet gulēt agri, tur atnāk 5 dienā, notusēt līdz 11, iet mājās izgulēties. Būs svaigs vēl no rīta. Bet ja tev ir darbs vēl tajā dienā, tur atnāk pusnaktī un līdz 6 rītā notusēt un algu viss būs saibīs. Kā jūsu vecāki, kādas ir domas jūsu vecākiem par to, ar ko jūs nodarbojaties? Es teiktu, ka man vecāki ir diezgan atbalstoši šobrīd par to, ko es daru. Jo beidzot tur sāk redzēt, ka tas tiešām kaut ko nozīmē. Vismaz priekš manis tas nozīmē visu. Un tas ir kaut kas tāds, ko es tiešām vēlos darīt un kas man ļoti patīk. Mani vecāki vienmēr bijuši ļoti atbalstoši. Piemēram, tagad sākumā bija doma, ka es gribu taisīt producēt mūziku, ko es joprojām gribu darīt. Jā. Mani vecāki vienmēr ir bijuši atbalstoši. Viņi tā kā, piemēram, es negāju mūzikas skolā, kad biju mazāk, bet es gribēju iemācīties kādu instrumentu. Un te viņi, piemēram, arī tagad ļoti atbalstīja, ka es tāpatās sāku vairāk mūziku nodarboties un to darīt profesionāli un tā tālāk. Jā. Un vai jūs vecāki ir apmeklējuši kādu no jūsu pasākumiem? Jā, mana mamma ir bijusi uz pasākumu lokāla klausā. Tas arī bija diezgan tāds mežonīgs tusiņš, es teiktu, jo apmeklētāji tā enerģija tika pacelt gan no mākslinieka puses, gan no apmeklētāja puses. Vienkārši bigī haoss bija, bet bija ļoti jautri. Bomba klātā man tā kā, ja vajadzēja kaut ko atrast, piemēram, kaut kāds papildus afišs un brālis un māma kaut kā uzņemās atbildību un palīdzēja. Vai ir bijuši kādi konflikti ar jūsu tiem cilvēkiem, ko jūs uzaicināt uz jūsu pasākumiem? Nav bijis nekas tāds īpašs, kas ir tā kā izceļams, bet ir bijuši cilvēki, kuri paši izveido tās problēmas un tad viņi paši nožēlo savas kļūdas, tā teikt. Jā. Es to nevaru iedomāties. Ir bijis diezgan viss cilvēki. Jā, tas ir ļoti nice. Tāpēc cerams nebūs arī nekādi konflikti, bet ja būs vienkārši pasūtat viņus vienkārši, kam ir vajadzīgs cilvēku viedoklis. Pēdējais jautājums, kas jūs iedvesmo strādāt tālāk, attīstīties tālāk? Tāpat mūziku es klausos, piemēram, nezinu kā, piemēram, attīstījies mūzika 2000. gados, un tā viņiem arī bija tušas scēnas, un viss notikās, un tā tālāk. Un šis ir tā kā kaut kas līdzīgs tikai, jau tā kā 2024, bet viss vēl joprojām pastāv. Cilvēki, kas grib taisīt mūziku un attīstītos visu. Jā, es nezinu, tas ir tā kā būšana, tā kā part of the community. Nezinu, dzīves jēgas meklējumi, gribās vienkārši kaut ko darīt, atstāt kaut kādu impaktu, atstāt kaut kādu legacy šajā pasaulē, kamēr es te esmu. Labi, tad paldies jums liels! Un tie bija Ingus un Cynthia un 4Frames.